pati dzīve man ir diktējusi visādas tādas gājienas, gan patīkams, gan nepatīkams. Tie patīkami, paldies Dievam, bijuši vairāk. Dzintara dziesmas sveic Raimondu Paulu dzimšanas dienā. Kā viņš jūtas? Par kādām lietām aizdomājas? Nu, improvizācija tā vispār ir tā kolosāla lieta, tu skatūs var atļauties. Tiksimies ar maestro raidījumā Dzintara dziesmas jau piektdien 10:10 kanālā LNT. Draudzīgas sarunas par mīļākajām dziesmām kopā ar raidījumu lieldraugu mobilo sakaru operātoru Amigo.